Ре, весь этерс ир те. Мы выходили с предложениями на Горбачёва. Mēs runājām ar pašu Gorbačovu, Lukjanovu, ka ir nopietni jāpratojas PSRS sabrukumam. Надо создавать структуры. Раз, скажем, имеет народные фронты. Mēs piedāvājām toreiz, ka vajadzētu arī veidot savas struktūras Latvijā. Tautas frontē bija savi mediji, piekļuva varas resursiem, un mums vajadzēja atbalstīt tos spēkus, kas bija par PSRS saglabāšanu. Piemēram, bija pieņemts lēmums par tehniskās palīdzības sniegšanu. Tika izveidota Interfrontas radiostacija. Tā atradās pie Ķīšezera karaskolas teritorijā. Visa radiostacijas nepieciešamā tehnika bija no armijas noliktavām. Tā bija domāta propagandas izplatīšanai karlaikā. 1991. Gada augustā mēs jau būtu gatavi palaist televīzijas. Bijām jau sarunājuši ar Jāzovu, Gorbačovu un Riškovu. Pa komandie ministra obarone Jāzova. Turklāt pavisam oficiāli vadoties pēc Jāzova pavēles, Interfronts ietvaros bija tādi kā kārtības sargi un brīvprātīgie izgāja militāru apmācību. Runa varētu būt par simtiem cilvēku. Mēs provadījām tožā podgatavku kontrmeroprijātī. Barikāžu laikā Rīgā mēs organizējām kontrpasākumus, demonstrācijas, no Baltijas kara apgabala aizņēmāmies helikopters un kaisījām skrejlapas. Распространялись листовки, в том числе разбрасывались над Ригой с вертолетов.